Re! Viss ēters ir te! Lai gan par neizpaužamu ziņu izpaušanu, bijušajam ģenerālprokuroram Erikam Kalmējeram apsūdzība netika celta, uz tiesu viņam tomēr būs jādodas liecinieka statusā. Par informācijas noplūdu no ģenerālprokuratūras Kalmējeru iztaujāt vēlas prokurora. Lietas izskatīšana šodien gan atlika apsūdzētā slimības dēļ. Un plašāk Māris Klūga. Virsprokurorei Elitai Jurkjānai apsūdzība celta par izmeklēšanas noslēpumu izpaušanu savukārt viņas vīram advokātam Jurim Jurkjānam par nepatiesu liecību sniegšanu. Jurkjāna no savu priekšnieku bijušā ģenerālprokurora Erika Kalmējera uzzināja par knap plāniem aizturēt Jelgavas prokuratūras prokurori Zinaīdu Egli. Kalmējers to izstāstīja savā pēdējā darba dienā sanāksmē, kurā piedalījās pieci kolēģi. Kalmējeram nezinot, knap Eglas aizturēšanu atlika, taču caur Jurkjānas vīru informācija par kriminālu procesu nonāca pie paša Egles. Lietu skatīt sākus Vidzemes priekšpilsētas tiesa, taču Jurkjāna slimības dēļ tiesnesi lēma sēdi pārcelt. Virsprokurora Jurkjāne no komentāriem atteicās tāpat kā viņas aizstāvis Māris Bita. Kādēļ jūs pat nevēlaties runāt? Knab lūdza prokuratūru apsūdzēt arī Kalmējeru, tomēr prokurora Evita Masuli kriminālu procesu pret viņu izbeidza. Masola secināja, ka bijušais ģenerālprokurors likumu pārkāpis nav tāpēc, ka visiem, kam Kalmējers izstāstīs par plānoto Eglas aizturēšanu, šī informācija teorētiski varētu būt nepieciešama darba vajadzībām. Piemēram, Jurkjāne tobrīd aizvietoja atvaļinājumā esošo darbības analīzes un vadības departamenta virsprokuroru, kuram būtu jālemj par Eglas atstādināšanu no amata. Masola nevērtēja, vai Kalmējers kolēģiem par kriminālu lietu stāstīs tieši darba vajadzību dēļ. Par tiem apstākļiem, kādēļ Kalmēra kungs šo te informāciju ir izpaudis tik plašam personu lokam, droši vien būtu jājautā Kalmēra kungam. Vai jūs to nevērtējat? Es vērtēju to, vai šī te informācijas izpaušana ir bijusi pretiesiska vai tiesiska. Tātad netika konstatēts, ka šī te informācijas izpaušana ir bijusi pretiesiska. Pats Kalmējers ar savu iesaisti lietā skaidrot atsaka. Tomēr viņam uz tiesu būs jāierodas liecinieka statusā. Kalmēra kungs ir aicināts, lai liecinātu par faktiskiem apstākļiem, kas skar šo te izmeklējumu noziedzīgo nodrījumu. Vai vaicāsiet, kādēļ viņš ir izpaudis šo informāciju? To droši vien atstājiet manā ziņā, tas ir tiesas sēdes jau jautājums, ko es viņam jautāšu. Krimināla procesa, par kuru informācija noplūdusi, knap joprojām izmeklē. Kādu kaitējumu noplūdu nodarījusi, birojs nekomentē. Tāpat birojs atsakās paust, vai piekrīt prokurors lēmumam pret Kalmējeru kriminālu procesu izbeigt. Māris Klūgalovs, Peršavīs, Latvijas televīzija.